Ne, puiši, kā jums patīk uzstāties house mūzikas festivālos? Tas ir kaut kas savādāks, un tas nav tā kā parasti. Mēs esam uzstājušies smagā metāla festivālā Horvātijā vai Čehijā? Horvātijā. Jā. Jeb Slovākijā. Jā, jeb Slovākijā. Mēs esam uzstājušies Maskavā džēza festivālā, kas ir vēl interesantāk. Un, ik pa brīdi mēs uzstājāmies bērnu pasākumos. Jā. Rock festivālos. Rock festivālos. Šis ir tikai absolūti loģisks turpinājums. Folk festivālā mēs noteikti arī esam. Esam, un arī dziesmu un arī akadēmiskās mūzikas koncertos mēs vismaz fragmentāli esam esam piedalījušies. Jā. Man jāsaka, mēs iedaramies šeit. Jā, jā. Man jāsaka draugiem, ka es faktiski šāda tipa festivālā esmu piedalījies pirms diviem gadiem. Bija tāds interesants projekts ar nosaukumu Učpočmāk. Un šajā Učpočmāk tatāru valodā tas esmu gaļas pīrādziņš. Un Zemfīra krievu dziedātāja kopā ar saviem māsas dēliem, ja nekļūdos dvīņu kungiem. Un vēl dažiem muzikantiem, viņiem bija tāds projekts, un es tiku ieaicināts šajā projektā, un mēs piedalījāmies ļoti līdzīgā pasākumā pie Ņižņi Novgorods, bija tāds Alpha Future People, ir joprojām. Un es apmēram sajūtu to garu, nu kā tas ir, kad blakus ir Skrillex un Avicii, vai ne, un tad ir dzīva grupa, kas spēlē uz citas skatuves, mazliet uz dzīves skatuves, jā, bet tas ir mazliet tālāk no galvenās skatuves, bet tā sajūta ļoti laba. Un ir daudz cilvēku, un visi ir priecīgi, un viņi aiziet tad ir palēkā, un tad jāatnāk šeit paklausās. Arī palēkā. Mm-hmm. Ko jūs var domājat par elektronisko mūziku? Jums tā pašiem iet pie sirds, jūs arī kaut ko varbūt paņemat, nedaudz trendojat arī iekšā savā mūzikā, vai kā jums liekas, ko jūs domājat par to? Ļoti visu to labāko, visu to labāko. Šis ir elektroniskās mūzikas laiks, DJ šobrīd piedzīvo savu lielo kulminesu. Mēs viņiem vēlam veiksmi un, protams, ka mēs arī, nu, mēs skatāmies uz tendencēm un Māris mūsu galvenais elektronikas. Tad mums atnes kādu jaunu, svaigu elektrisku noti mūsu dziesmās. Elektrisku vēsmu. Jā. Jā, varbūt, ka šī uzstāšanās ir tāds... Dzīves, tu gribi teikt. Mēs varam... Varbūt, ka tas nebūs radikāls dzīves pagrieziens, bet varbūt, ka mēs mazliet paiesim pa šo taciņu arī, paskatīsim. Bet šodien vēl nē. Bet šodien vēl nē? Jā, šodien tā, vēl nē. Tas gan būtu jāapsaka, jo cilvēt tagad viss sazietēs. Jā, ne. Būs nākošā albuma. Bet albumu, vēl, mēs jau esam tādi pakaļ skrējēji. Mums patīk, kur moda, aurek spīdīgs skeķis uzvelkam mēs arī. Nu tā mums iet, nu. Ko es domāju pašiem DJ-iem? Ja domāju, viņi stāv tur tā seta, apstājās, vienkārši nospiež pogu, un jūs tikmēr tur vaigas viedros spēlē. Katram savs. Neko labi nedomāju. Mēs sākām savu karjeru tad, kad diskutēja, kā cilvēki visi dejoja, un tad, kad mēs spēlējām, tad viņi gāja pēc dzērieniem. Nu, tas bija ļoti sen. Nu, tad nāca atkal mūsu laiks, un tagad atkal ir viņa laiks. Nu, tad pēc tam atkal būs mūsu ēs. Laika mījās, laika mainās, laika jūk, laika daudz jā, jā. Mazā bilža rāmī, tevi ir DJs. Savs. Jā. Nē, nu, tiešām visu cieņu, jo pilnīgi necisamā kārtā, vai ne? Tas liekas kaut kas pilnīgi apbrīnojams, ka no klubu zālēm, DJ ir izgājuši ielās, viņi ir izgājuši pļavās festivālos, un viņi spēja pulcināt un ietrasēt daudz cilvēkus. Un sajūta ir laba. Stadions, jā? Stadions, jā. Tas ir tas. Jā, bet nu, es jums arī gribu atzīties. Es, ka biju maziņš, man negāja aparāts atskaņot, plašu atskaņotājs. Es arī biju DJs. Es uzliku to adatiņu, un man pat nevajadzēja elektrību. Es viņam pirkstu griezu, un man skanēja plati. Es varēju ātrāk, lēnāk, viņš to visu taisīja, bet es vienkārši neaizdomājies tik tālāk, ka tas varētu būt arī DJs vienkārši. Būtu par to pateicis savam tētim, tu būtu dabūjis pausim, tāpēc, ka čakarē plats. Jā, to nedrīkstēja teikt. Kurš tad šito visu nezinu? Vislabāk man patika tas pātrinātais. Tur varēja uzlikt citā ātrumā. Jau tad. Es bez elektrības viņu laidu, saproti? Tas ir next level analogais DJs. Bez elektrības. Tas būtu ļoti intīms sets, ko tikai kādiem 3-4 cilvēkiem, kas ļoti klusiņām klausās un tādās čībiņās var dejot.
Labi, pēdējais jautājums. Ja jūs būtu DJ, nu, kvartets, teiksim tā, kāds būtu jūs nosaukums? Šis ir vispār labs jauns pagrieziens. Šitien tas mums ir jāatīsta. Jā, mēs DJ pateicamies par ideju. Un nevajag, no, jo tas jau ir nosaukums. Jā, kraftverks, nu, lai paciešās. Un mums bija jāpasaka, kas nosaukums? Mūsu DJ kvartets. A kā var vēl labāk būt kā DJ kvartets, tas tas ir. Pasaka kaut kādu labu stā, zvaigžņu karu personāžu, kas tev patīk. Kā savs to tām lielā mūsī? Jā. Jar Binks. Skan labi. Skan labi. Jar Bingiem. Necīt viņi kvartetā laiš. Jar Jar Bingi mēs esam. Labs ir, aiziet. Nu, bēs, tas ir spēcīgi. Mums pat ir jau savs tēls. Jā, bingi, jā. Viņš uz plašu atskaņotāju stāvēs un pa galvu kustinās. Regulāri atpogāsim, ko tur viņam vajag, un Džārdžāra bingi iet pasaulē. Es gribu atpogāt. Šīs notas mēs arī beigsim. Paldies!